Saulēkts. Var teikt, mēs pusdeviņi. Liepāja. Es vienkārši sen neesmu filmējis Saulēkts. Un man tas skaists Saulēkts, skaists debesis. Parasti parasti miglains viss ir, tā gribētu teikt. Putni lido 17. oktobrs Liepāja 2024. Gads. Gribēju kaut ko pastāstīt, vai vajag. Labrīt domas, pastāstīšu rīt domas. Bet es tā īpaši esmu jau aizmirs, ko varētu. Tā, jau es kafiju, protams. Tā. Nu, pirmais, ko varam pastāstīt. Veselu mēnesi esmu mājās. Īviešu, nu, it kā nestrādāju, bet savas tās hobijas arī nekārīgi neizdarīt. Es teiktu, tā mišķins pūls, tāds eksperimentēja, kaut caur 220 voltu un caur nelienu lampiņu. Aizgāju nopirkt, nu, pasūtīju kaut kādā tur. Uteni, tāds uteni, mums ir pastilē tāds, ir tas tāds, tāds šrotu elektroniskais veikals, nu, mēsters tur ir tāds. Tāds šo var teikt, tāds iekšā, es par viņu tur Džek papasīju neonu lampiņas, 10. Nākamā dienā pazvan, bet es ļoti viņam specifikas numurs, ar 7. sākās, es tādu numuru biju redzēt. Numurs arī bija ļoti specifisks, ko viņš pazudnies, kas pat numur. Man tās neviena lampiņas jau bija mājās, kāds 10, 20, jā. Viņš bija 10 lampiņu, papasīja 20 eiro, es saku, pat dārgs tika, jā. Nokolējus 10 eiro. Es gribēju vispār pa pieču, vai vispār, nu, pa pieču gribēju, man varētu. Es gribēju neviena lampiņu kaut kādu tur šito saldējumu kastīti pilnu piebērt, jā. Nu, tad varbūt 10 eiro. Nu, daudzies zemāk cer. Es jau zinu, ka jo nabagāk meistari, jo vairāk prasa par savu darbu, par ko brīnīties. Es kā labs meistari prasa vispār par savu darbu diezgan maz, bet varbūt kāds paturēs tev kaut kādu, paturēs kaut ko, paprasīs, nu, mēram, nedēļa maks, ko es pats nopeldu. Nu, tā te mērogi diezgan lielu. Man tur teicis, ka tur. Labi, es nīdzināšu. Ingieši nokolēju 10 eiro. Bet es gribēju, nu, viņiem, vienkārši, lai pameklēt man oriģināls mikroskēmas, kaut kādas, jā, tur, nu, tādas. Es gribēju viņu, lai viņu, viņš pastās vecās mikroskēmas, jo viņš pie 20 gadiem ražoja, 20 gadiem ražoja, viņš ir pārstājis 15 gadus ražoja, nu, ļoti izplatīts maz mikroskēmas, kas bija katrā radio uztverējā, kā pasinātājs stāvēja. Viņi bija ļoti izplatīti, bet tagad viņas vairs, nu, viņas jau ražoja 15 gadus. Es aizgāju, lai pie viņa dabūtu. Lai viņš pameklē. Nu, protams, viņš paprasīs lielu cenu. Es domāju, ka ļoti lielu cenu paprasīs tam mikronēm.
Nu, viņas var tagad, viņas var, viņas, pa 10 gabalā, kad reiz, Alex pisarīja, pa 2 eiro nopīja 10 gabals. Tagad Latvija 1 gabalā prasa 2 eiro, mikrosienu, tā ir pasnāpta mikrosienu 2 eiro. Es domāju, ka šis paprasīja, gribēs paprasīja, iekšā vairāk. Bet jā, piņemsim no 10 mikrosieniem, viena strādās labi, es gatavs 10 eiro samaksāt. Jā. Nu, jā, labi, bet man viņas īsti jāces, es nepišu 10 mikrosieniem pa 10 eiro, da vienu mikrosienu, vienu tu jau strādās. Nu, 10 mikrosieniem var vispār ar vienu nestrādāt. Vienkārši nestrādāt, viņiem tur uz 300, es smagās par tehniskajām lietām tagad runāju. Jo tur ir tā mikrosiena PDA 756 uz 300 kHz jābūt 40 decibeli pastinājums. Un tāds pastinājums, tas 100 reizes pastinājums. Un tāds pastiprinājums mano ķīniešu mikroskēmām bija, no 10 bija tikai 2 mikrēnēm bija tāds pastiprinājums. Tikai, bija, nu, tie 40 decibeli. Pārējiem bija tikai 2 reizes. Mēs jau 100 pastiprinājums un tepat ir 2. Nekam nedē. Kur man kaut kāda kā? Lausies es šitiek. O, šitie, uzies, škafi. Sātā, sātā, sātā. Sapņos, jā, ir tāds sadzīves sapņi tādi, nu, ar cilvēkiem, tam līdzīgi ar tādā nobrīdīšu uz skaitām sievietēm. Un man ir tāds, man tāds sajūta, ka man sapnī grib apricināt. Vai arī, nu, lai es tur īkā, tur, nu, tāds simpātiski iekšā, tad tas ir pēc iekšā, tur radās tāds, nu, tāds, kas saucās, piesakās palīgi vaini vīrietis, un kropls nē, labi, pateic kropls, jā. Jā, un tā tenīt, cik kā vajag, tu vajag pasteikties, viņi izglābt, es saku, es tā, nu, vispār, nu, nafig, bet vispār, bet es sapies, tad ir tāds, nu, tāds psiholoģiski, tā, es nezinu, piškām tas tā, nu, labi, ok, tests kaut kāds, tam līdzīgi, vai kas tur tas tāds, bet, nu, pirmkārt tas ir sapnis, jā, pirmkārt tas ir sapnis, jā, bet tā situācija tāda, jā, nu, es pat nav vērts skaidrot, jā. Bet jau vairākas reizes šitā kaut kāds šitāds iekšā. Tā, nu, glābsim tur, es nezinu, ka tur iekšā. Tad tu baigi jocīgi, baigi jocīgi. Un tas ir sapnis. Nekas tāds tas specifiks nav. Es aizgājuši, ka pie tevies vēdējais sapnis tā tur. Jā. Tā, sakarā, tā kā domas, ka 2700 oktobrs politika. Ļoti daudz blogeri mirst. Ļoti daudz blogeri mirst, pēc es piemēram, kas politikam, nu, ko es sekoju, sekojuši, ir numiruši, nu, tad es, nu, jā, un, man, tev, kaut kā, nesam, bija viens sievieti, nu, viņa pat 40 gadu, pat tas, viņa, nē, 40 gadu viņa būs, Maskavā iekšā, un arī, kur cīnās, un tam līdzīgi, un tur,
Čipa izkrīt no loga, jā, čipa, un paštāpītīt. Nu, bet es pastījos blogu, tur, nē, šitās cīnītājas sievieti, nē, tur tas ir tas tā fufels nogalinā. Jūs apsarotiet visādi, jo pie varas ir jāsprot, ka ir tādi, man piģisētņiks, jā, piģisētņiks, un kādos 30 gados 3 gados es saku, nu, valsts kaut ko, ne, nu es jau sen jau, vispār pa valsts es šaupos ļoti sen jau, vispār pa valsts nu, kas tas tāds vispār, kas pa valsts veidojam kas iekšā un kas valsts vispār kas tas ir es esmu sen jau šaupos kados 40 gadu es šaubos un kados 40 gados es izskatās ļoti iekšā ļoti stingri iekšā valsts tā ir reliģiska sekta un viņi vadās kā sekta vadās viņi iekšā viņi bet jūs iesprot ka tā reliģiskā sekta varbūt tās, kādas 40 gadus es to visu liekšu, bet diezgan ilgi es tā nevarēju, viņasim saprast, kas ir valsts, kas ir valsts un tā. Jo tur ir specifiski tipāši cilvēks ņem, nu, tur iekšā Vācijā, diezgan demoniski dabas, jā, un tā kā man bija tur saskara, saka, es gribēju, mēs pašvaldību vēlēšanās tur kandidēt, tam līdzīgi, mēs bijām, var teikt, arī tajā uzskaitē, tā kā tie blogeri, kurš nogalīja, mēs bijām tādā paša uzskaitē Latvijā. Tā kā, bet Latvijā blogeri īpaši, nav tādā veidā, Tā kā, es domāju, ka mums te... Es tāpēc arī īpaši pa politiku neblogoju tam tik. Negais kaut kā tagad, varbūt šitas varbūt viens no... Neanalizēju iekšā. Es uzskatu, ka tas ir pirkš šitiem... Nu, ne, nu, kaut ko vajadzētu darīt, bet es vēl, tagad es skatos kaut kāds blogs, ko varētu darīt, un tam līdzīgi, jā, un kādā tādā veidā. Jā, un es tur skatos tagad arī iekšā, kad tas, kas ir, kā vārdā uztaisīs šis valsts, visa pasaules valsts, jā, tas ir pasaules ķēniņš vai kāņš, Vladika, iekšā, viņš bija strīds, kaut vienošanās, bet šitas derības ar gaišiem spēkiem, šito, kā saka, demoniskam valdniekam, kas pārvalda par pasauli ar iekšā, nu, šim šajā laikā. Un viņš tas drības zaudēja. Un 2006. gadā nošāvās, viņš aizgāja savu valstību un atstājas testimentu, kurš jāpilda visiem demoniskiem spēkiem pasauli. Viņš aprakstīja parādi, kādi ir, mēram, viena, nu, kas liela parādi. Un par šo, un variants tāds, un tie demoniski spēki, kas valsts, kas ir demoniski spēki, viņiem tas jāpild. Viņiem jābeidz tas pārējais periods uz gaišo pasauli. Un 2006. gadu bija visām valstīm bija jāpārīt uz gaišo pasauli. Es tā jūtu, ka kaut kas tur mainās, un kaut kas jāmainās. Un viņi to nedara. Viņi to tagad nedara, viņi to nepāriet, valsts, demoniskās valsts sekts nepāriet uz gaišo pasauli, nepāriet. Viņi sorganizē
organizēja visādas, visādas šitās demoniskās kas saucās programmu, demonisku programmu, kas ir ieplānot, bet nu, kurām nekā bija vēl paredzēt naudu, viņi apgūst naudu un visi dar kaut gan viņiem tas iekšā. Un tagad ir citi demoniski, nu tas ir tā kā viņi iedomājas tā, tevi saimnieks, tu esi vergs, nu un vergs, jā, un tu kā vergs, vergs nepildi saimnieku norādības. Tev kā vergs vienkārši soda, nav soda. Soda nav soda, un tas tagad visām valsts sektām notiks. Nu, notiek daļai notiks viņš, jā. Jo ir cita demoniska spēka, kas pildi saimnieku rīkoja. Tāpēc īpaši tur līst iekšā, tur tagad valstī nevajag. Es domāju, ka valsts kā... Es domāju, nu, būs mēram tā, tā valstiskā sistēma. Nu, nevar jau graut nost, ja tad būs cilvēki, vai gan nedzīvi. Nu, jātais pārējais periods, maigi jāpāriet visam. Nu, maigi jāpāriet visam. Nu, ja, lai nebūtu, lai pēc iespējas mazāk... Ciest cilvēku, tā, var, ciest. Var jau, un tāpēc viss tas notiek. Nu, un tā palēnām, viss tas notiek palēnām. Nu, viss, protams, visi kāri, mums ir, nu, tāda virtuāli, prezidenti mums virtuāli, noliedz, bet, piemēram, tur Baidens, kas ir Amerikas prezidents Baidens, kad 4 gadus atpakaļ, viņš pirms stāšanā amatā nomira, viņš viņu aplabāja, un kā mirušu prezidentu, viņi iecela pa prezidentu. Un tagad mums ir, tur ir aktīvs spēlē, aktīvs iekšā, tas ir Vilts prezidents. Un tur ir kaut kāda komanda, aktīra komanda iekšā. Tagad es saprotu, ka arī Trumps sevi mirs, un viņš arī aktīrs. Un tagad viena aktīra komanda nominīta pret citu aktīra komandu. Aktīra komanda, tā, pareizi pateicu, intuitīvi pateicu iekšā, jā. Jā. Lielākā daļa prezidenta ir aktīra, bet, nu, aktīra un virtuāla tēla, nu, tas jau ir nu, diezgan sen, kad es biju. Kiborgi bija visādi, jā. Tagad ir aktīra, virtuāla tēla. Ja tu pazini, ka tu, tas ir kā reliģiskā sektā, tas pinākas. Piemēram, kāpēc reliģiskā, tāpēc, ka reliģiskā sekta, piemēram, citādi domājušos ļoti innīst. Tas ir ļoti reliģiskā sekta. Viņi neklaus citu viedokli. Vispār, nu, citu vispār neuzskata. Viņi vispār sektām nav iespējams neko vinoties. Viņi savu vārdu netu vispār. Viņi varbūt āršķīgi piem sekti grib labi, viņi tur kaut kāds vārds, bet īstenībā, nu, ja viņu pēc, nu, tur sektām tas ir ļoti smags gadījums. Ar sektām tas smags gadījums. Tas smags gadījums ir visā valstī. Nu, labi, tagad un tāpēc vēl joprojām cilvēks tā, ka dolārs būs mušķīgi, nu, mums tev otrā es pensiju nekrāju, ķipa otro līmeni. Es personīgi neklāju, nekiekšam, te draugs saka, viņš jau, tu viņam tur 80 000 eiro sakrāt, es viņam saku, tu pensiju neredzē, es viņam saku, nu, nebūs pensija. Es saku, nu, tas ir, jo, cilvēt, visu tā naudu, visu tā, nu, viņi tur tagad, pēdņiņš, bet viņam nestāst, kur viņi iegūt tā nāk, to, kad nav, viņi nestāst. Es uzreiz pasaku, viņi pērk valsts parādzības.
Jā, jo tu naudu pērk valsts parādzības, un tagad parādzīmē fiktīvs tur ienākums, jo viņi to fiktīvi ienākumu arī uzzīmē, ka ir ienākums, jo mums ir baigi fiktīvi ienākumu. Neko citu viņi nepērk tā mēkšā. Tā mēkšā, tas ir valsts parādzības, tas ir Amerikas parādzības. Amerika nebūs arī pensijas, nu viss, tā tas būs. Nu jā, bet tāda vajadzīga tāda, tāda ļoti maiga pa pārēj. Nu, bļin, tagad vienmēr visiem pensionāriem atstāt bez pensijas, un arī, tā ir, bļin, tā ir traģētība būs, nu, principā traģētība, jo cilvēki nav tur cilvēki pieraduši, kad bez pensijas, nu, bez, nu, kad, man bija, es nevienu, Grūzijā, kad bija Grūzijā atmoda, Pirmais, ko viņi pieņēma lēmumu, pirmais, jā, nu, tas ir, kurā 90, pirmā gadā 90. Viņi padodīja pirmais lēmums, pensijas nav, un tur uzreiz atcelt pensijas, tur nav pensijas, varbūt nav tur. Un tur arī nav nodokļi, tur ir kaut kāds ļoti maz nodokļi, jā, un principā, tad tu saprati, ja tur ja pieņemsim jau pasaulē un ne tikai nebūs pensija. Pensija kā uzkrāšana demonizēs un es domāju, ka demonizēs un pasludinās kā terorisku. Viņi vēl pa terorisku pasludinās, ne tikai. Tu tikai nebūs, tu vēl nebūs, nebūs, ka tur pēc kādu laiku pateiks teoriju, nu vispār, kas tu pensijas krāja, tos vispār viņam visu konfiscēs, jā. Un varēs tikai kaut kādās, tur varēs akcijās, nu, kaut kādās ieguldīt un tam līdzīgi, un tam saņemt dividendes. Vispār tas būs tikšā, ne, būs sociāla pabalsts, nu jūs jāspēc, kad, pieņasim, Kanādā, Austrālijā, Jaunzēlantē, tur ir, nu, tur ir, piemēram, pensija, tur ir $100. Pārēj 3000 tur ir, 3000 sociālās pabalsts, tur pensijas jau sen nav. Nu tā, nu, pensija ir skaitās, ikā, bet tas ir, piemēram, tas ir sociālās pabalsts. Tas jā, nu, tas jau ir arī, principā, jau, nu, kaut kādiem 90 gadiem. Tas jau sen jau vienkārši, jā. Tas ir tikai Grūzijā. Grūzijā jau būtu sociālās pabalsts pensijas. Nav. Es jau, nu, tur kā pensija, kā status nav. Tur ir sociālās pabalsts izbrauc no valsts, tev sociālās pabalsts var beidzās. Tādā veidā. O tā, tā, nu, lai iekšā. Tas pats ir Austrālijā, tas pats ir Kanādā, un jo es pirmkārēju sen atpakaļ, tas ir, nu, Latvija, piemēram, Latvija, piemēram, tas viens ir to braukāt, kā vai finālu, kur tu dzīvo, tu sieņas pensijas dabūs, jā, bet ja tā nebūs pensijas, tad būs sociālās pabalsts, tad viņu var nedabūt, viss. Tev, ja tev būs pat īpašums, tev sociālās pabalsts, piemēram, tev ir īpašumi, tam līdzīgi, tu tādu, iekšā. Pensijas vispār nebūs, arī ierēģi, tu ierēģi, tad gribēs kāds pensijas, tam ir, ne, nekāds ierēģi, nekāds. Un pēc dienas tiem arī būs, nu, tikai sociālās pabalsts, un, ja nestrādās, tev, nu, tev tu garanto to sociālās pabalsts vispār, jo tur. Arī, es domāju, ka tas ir, sevišķi, ka mums ir policisti, 100 reizes vairāk, nu, nevis tur 100% vairāk, nevis 100% vairāk, bet 100 reizes vairāk. Tas ir, attiecīgi arī tik daudz, nu, pārāk daudz. Nu, iespat, ne, pārāk daudz uz iedzīvotu skaitu reālu. Uz reālu skaitu, iedzīvotu skaitu, viņi pārāk daudz. Tādā veidā. Gadās, es te esi... Jā. Saulēts. Es jau forš.
Tā, es teicu, cik minūte, 24 minūtes runāju. Un tas ir politikā, nu, tas karš, kas tev, nu, tas ir estiņi, tev sauc, nu, tas, nu, spēcoperācija, tas īpaši karš nav. Tas ir, tas, nu, iekšā, tā ir tāda gladiotra cīņas, kuros vienkārši nuglīd cilvēks no abā pusēm. Jebkurā pusē tur nostāties, tas vienkārši ir, nu, tu esi, nu, nav jēgas nevienā pusē, nu, tā, pirms, kuru ir, tas ir tā kā divi kaimiņi tur, divi kaimiņi viens otram nogalina ģimeni, divi kaimiņi, kā žogu vienkārši kaimiņi. Taču kaimiņs gada kādu pusiņu, viņš abi divas var likvidēt. Abi divas var likvidēt. Taču, nu, malas skatīt. Viņš nav gatavs abi divas likvidēt, tad viņam vispār tikai kā skatītājiem. Un viss. tur nav tur kādu pusturiņu. Viņam, nu, tur viens tur... Nu, tur nav, tur... Tā ir tas... Nu, jāspat, kad valsts, valsts status, valstus, jā, es domāju, ka, nu, tur pēc normatīviem kaut kādiem tiem, kas tur teikšē, jā, pasadīt valsts, valsts pasadīt valsts, 5 gadi valsti jādzīvo saviem līdzekļiem, bez, nu, saviem līdzekļiem jādzīvo, un tas jāpierāda, un tad valsts status nosaprinās. Un, iedomājies, kad Izraela to nav izdarījusi. Viņi to valstu pasadinājusi, viņu nav 5 gadus, jādzīvo no saviem līdzekļiem. Ir tāds, nu, tie visi tie, kas ir, nu, ja valsti ir, tad noteikumi viņiem, tur stingri noteikumi, un tas ir, es domāju, ka Latvijā var gadīt, ka izpild, tur pēc kaut kāda, pēc bankas Baltijas, kurā 96. Gadā, jā, 5 gadi bija ļoti trūcīgi Latvijā. Tas ir no 96. līdz 2001. Gadam bija baigi trūcīgi, jā. Es domāju, ka varētu būt, ka mēs tur 5 gadus dzīvojam iekšiekšā. Nu, jā, es biju, bet ja es uzzināšu, ka vienkārši nedzīvoju, ka ņem kredītus un tam nedzīvoju, bet var to valdību vienkārši visu likt nemierīgi. Bija ļoti trūcīgs laiks, bija vienkārši diezgan trūcīgi dzīvoju, vispār diezgan trūcīgi. Nu, varēju dzīvot. Varēju, nu, to satus varēju iegūt, Latviju varēju iegūt. Bet tas, nu, tas ir pēc Bankas Baltijas 96. Līdz 2001. Gadā, tas laiks. Pēc tam kaut kāda, kaut kas sākās, jā. Tas līdz 2006. Kaut kāda, tas tur jau kaut kāda kustība notika, jā. Bet varētu, tas laiks. Oh. Bet jūs iespēju, kad inmēs tur tais laikos tur banka Baltijā maksāja gada dividendes 250%, 280%. Inmēs, ja tu aiznesīs 10 tūkstoši eiro, gada beigās tu dabūs 36 tūkstoši eiro. Ja domājies. Iekšā. Nu, iespēc, ka Latvijas banka, viņi maksāja 170%. Tas ir, nu, jā, jūs saprat, kāda procenta likums, jā. Tagad, cik maksā tagad arī bankas, tagad 10%, 15%, jā. Es domāju, ka pirmos, kas tur ir, pirmos ne, bet kaut kā, es domāju, ka nekur, nu, kādreiz varēja nopelnīt tos 100% gadā, jā. Nu, kādreiz 96. Varēja arī nopelnīt 100% gadā, varēja, nu, varēja. Tagad vairs nevar nopelnīt 100% gadā, ja laika beigušies. Tajā laikās valsts varēja tādu kapitālu uztaisīt un padzīvot kādu laiku. Un jā. Es domāju, ka tika skriminalizētas bankas arī.
Būs kaut kāds. Jo būs. Būs cita sistēma. Būs cita sistēma. Tā. Būs cita sistēma. Pavisam, nu, tāda, pateikt. Spektros darījumu vienkārši būs, vienkārši nebūs iespēja, vispār nebūs iespēja spektros darījumu. Tā ir tāda, ienaudz kādu spektros darījumu, nav iespēja arī, bet tas ir tā, ja, piņasim, kamēr, nu, ir tāda, piņasim, nu, kā, piņasim, man māsa pienībā baigi meloja, un es dabūju pa kāviens, tamlīdzīgi, didni tā bieži dabūju kāviens un tamlīdzīgi. Un tad vienreiz piķēri viņi melo spiķēri, nu tā iekšā viņi melo iekšā, jā, un tad sapratu, ka man māsa melo, un es esmu nu, kauts, un kāds pāris, kāds gadu vai vairāk, jā. Un pārstāja mel iedarboties, un viņi pārstāja apmelot tamlīdzīgi, bet es esmu mazā vecā, vienmēr viņu maz metnī, 5 gadu var mirīgi melot, un es dabūtu, 6 gadnieks dabūtu pa galvu, dabūtu vecā tamlīdzīgi. Un man taisnošanā, nu, ko es teicu patiesību, neticē. Meliem ticē. Vienmēr, ka tagad nevar vispār samalot. Uzreiz piefiksē un pa meliem dabūt. Ne tikai tur var dabūt arī sodu. Tagad pa melošanu vispār ir, nu, var tiesā melot, tur. Man pat draugs apmelots, tam līdzīgi pirādīgi viņi melo, bet vienāk viņiem liek turpināja. Jo viņi tur tiesniši naudu pelnieks, jā, tad tur viņiem nav izdrīk, jo. Ja mēs sāk sēdāt, tiesām nebūs drapas vienkārši, tiesām nebūs drapas. Tāpēc pat īpaši tāda melošana. Un tā. To blogeri, kas tā blogeri, nu, es patiesi, nu, tas sievietu. Viņi ļoti tur tisājās visādas tur tos sūdzības rakstīt, tamlīdzīgi, jā. Un viņi sūdzības rakstīt, un pa neizdribam valsti, un tamlīdzīgi, pa kontrolas sistēmu, nu, es pa kacināju valsti. Valstī nepatīk viņu kacīt. Jo tā ir sekta, vienojas sektā, un viņi tur tagad sektā, jā, viņi tur vienojas, ko tur darīja. Es tagad sēžu, skatos, man ir pretī, es tur virtuvēs sēžu kafiju dzer, es būs izdzer pirmo kafiju. Skatos, kad man ir te priekšā nolietni, kur ir taisīta, nu, pēc 30 gadiem taisīta. Vispār vajadzētu viņu jaukt ārā. Varbūt viņu vajag izjaukt. Varbūt viņu vajag izjaukt. Nu, nezinu. Nekā gribas taisīt remontu, nekā negribas taisīt remontu. Es nezinu, ko darīt. Es tā cekšu. Vajadzētu kaut ko darīt. Un es esmu tik slinks, ka nezinu, ko darīt. Nu, baigi jūtsīgi. Un tā stūmas ir vienkārši. Ar valstu būs baigi. Es, piņasim, nu, un valstī ir simbols, tie ir karodziņi. Un valstīm, tā reliskam sektā ir karodziņi. Viņiem karodziņi, tas ir iekšā, viņiem tas zīmols. Viņi savas krāsas, savas simbols liek, jā. Un tie ir karodziņi patrioti. Un pie bāras, tā kā to valsts izveidoja tā ķipa izredzētā tauta, jā, kas ir tipiski kosmopolīti un vispār ko iekšā, jā, un tas veidojas, ka viņi veidojas no tautām, no kurās izsūts šito veido kosmopolīti, uztais kosmopolīti, viss kaut kāds tur. Liberāli cilvēku uztaisīja, un viņš jau kļūst par izredzēto
tautas pārstāvi. Jebkur tautā iekšā mums esat mierīgi. Tas, tā ir tāda, tā ir psiho, tas ir tāds, tā ir tāda savu veida pārprogrammēšana, jā, jā. Viņi tagad ir zaudējuši, viņi tagad ir liberāļi, ir, un principā viņiem tagad ir vienotot. Ne, principā tas ir, vispār, tas ir vispār tāds es piemēram nezinu, kā risināsies šitie visi iekšā, bet man tāds, man ir tāds, gribētos tā visas risinātos smaigi, bet būs arī ļoti smagi, būs arī ļoti, ļoti, ļoti varbūt smagi, kad smagi iekšā. Kādreiz, kad es sapņos, ļoti sen atpakaļ, jā, pirms, nezinu, pirms 20 gadiem, jā, man bija ļoti smagi sapņi par nākotni, bija ļoti smagi sapņi, bet viņi, nu, nu, diezgan smagi sapņi, kas varbūt nākotnē. Tas 2000 gadu, nu, tas, tas ļoti sen atpakaļ, jā. Kad, nu, kad viņi ir tāds sapņi sēdz, nu, točiņi jābēg projām, un vispār, tur nav, vispār nav varianti, jā. Tagad ir kaut, tagad ir mainījies, tagad ir mainījies pasauli, nu, tagad ir kaut mainījies, un tagad tas vairs, nu, tādā mērā, kā es sapņu sēdzēju, nu, nepiebildīs, nu, tur varbūt piepildās pa 1%, bet ne pa 100%. Ir kaut kāds tendence uz to pusi, jā, bet ne, ne tādā, tādā apjomā, kā, kā kādreiz redzēju, jā, tas ir, tas ir, ir, nu, ir tie, jo es tā skatos, ka pārsvarā, pārsvarā viņi nodomas ikšo, un tev, tu viņus akceptē, piemēram, es piemēram, viņi kaut kāds nodomas tur stāst, jā, es saku, es ne, un es pat nesitos daudz. Jo, principā, visi tās, tos nodomus, visi viņi tur multfilmās liek iekšā, filmās, nu, visādos vēstējumos, tā, tā tipa vēstējumos, tā tipa vēstējumos. Un, un es iegriešu tajā secinu, ka, principā, tad, man tās, es tā, es, principā, biju gadu sākumā nodomājis, nodomājis rāsniecību, un es tagad, nu, es tagad parādīšu, beigās sali, sali uzausus. Es tagad vienkārši parādīšu. Es iestāšu reiz tevi pasākumu, kas man tur ir. Pasu grafu. Tā, ah, ok, tā, es jau pieši sagatavoju. Tā, sagatavoju, labi, tā. Tā, es ievies kārtību bišķiri. Es sašķirinešu, sašķirinu, tā. Ekot, te ir man tāds schēmiņa, cer neonu lampiņām. Ekot, cer neonu lampiņām. Te osografi izslēdz, te ir spūlīt šitā spūla. Te ir man tāds sešvīgumi tādi. Te mans kondensatori uz vienu iekšā. Šitas, šitas vadiņš te nāk, te, šito, man ir, otrais te man ir, te ir dalīte, te ir, šitie ir, te ir 20 gigaom, te 8 gigaom, šis vēl 20, nu, te es vienkārši varu, nu, regulāt citu, cik gigaom uzlikt, lai viņš normāli strādāt. Te ir cer, labi, izslēgsim, es labi redzētu. Tā, neko izslēdz, neko te ir tāda, tu var redzēt. Tā. Tā. Redzēt tā. Nu tāds, tāds rezonans. Tas uz to spoli. Nu tur prasīja 5 kHz, nu kaut kā tam līdzīgi, tur tā. Tas ir neonlampiņas te,
spīd, dziet abi divus. Es divus, divām. Tur, kad man tev reiz, iekšā, te ir tāda gaisa dioda, tikai šrāda indikācija fāze, kur parādās. Te kondensatoriņš, divus tās neon lampiņas un iekšā. Un, lai būtu rezonance, es piliku 8,2 giga, ļoti liela pēcītība. Tas, lai tās neon lampiņas aizdegās, un lai iedegās, ja ir lielāks, viņš nedeg, ja ir mazāks, un tā rezonance nav tik laba. Nu, tik labi. Viņam vienkārši aizdegās, un viņš rezonējās, viņš ļoti rezonējās, un tie 8 giga nedzēja, tā rezonance nedzēšās uz zemi. Tais sašķira, ka man kastīt ar neon spuldzītēm. Tas ir šitās, kas man tie super sanākuši, super, kas neon lampiņas. Šitās ir iekalārās, kas ir polārās, arī super, bet arī pie super var teikt, jā, bet viņš ir polārs, es viņus pa divi likšu, vienkārši, jāizdomā, kā tā virs iekšā, lai es nāk labs iekšā. Tā man ir labi, kaut ko ģenerējās, kaut kas, tas kaut kādi impuls parādās, bet var teikt, nekas nav, jā, un te man ir, man super, vēl viens, tas ir super, jā, vēl viens, ir man super, vēl tā, kas ir super. Es tikai sašķiroju bišķi. Ako man bija bēd arī bija. Labi, bēd es pili pie tām, vienkārši, un tā. Sašķirojies esmu, šitāds 10, šitāds nielam lampiņām, es gribēju prasīt 20 eiro, es nokalās 10, un tām, ko es nopirku, 4 bija, 3 bija super, 3, un 1 bija pie polārās, kaut kā tā, pārējais bija sūdīgs. Tā kā, kā tā, viņš sinhronizācija, ok, un tā tas veids, mēs te, ok, ģenerācija te, tas ir tā. Es saprastu, ko es te varu teikt šomenis te ņemos. Un es vienkārši taisīšu tādā viena to visu kompaktu rozetē, uztaisīšu jausies caurmiņas, tam līdzīgi jāsašķiro visu pa kompaktiem. Jānoskaidro katru kompaktām, cik ir gigom, pretstība, kondensatori, kādā dažādi kondensatori. Vienkārši man jātais vienkārši komplekti, kuros jāstrakst dažāda